sveicieni šajā rudenīgajā dienā. Atkal tiekamies Valmieras novadā un šoreiz stāstīsim par to, kā Vidzemes slimnīcai sokas ar jaunu speciālistu piesaisti, kā arī par divām talkām. Lapegļu stādīšana, lai arī nākotnē saglabātu Baltijas valstīs lielāko stārķu koloniju un arī par labiekārtošanas darbiem Kokmuižas promenādē. Un vēl pabūsim Simjūda tirgu, par kuru Pāvils Rozītis grāmatā Valmieras puikas stāstīs, kas nav redzējis Simjūda tirgu, tam nav bijis jaunības. Valmierā norit teātra pārbūve. Šonedēļ valdības sēdē tika lemts apstiprināt kultūras ministrijas un Valmieras drāmas teātra virzīto finansējumu pārdales pieprasījumu. Lai teātra darbs ieilgušās ēkas pārbūves laikā varētu tikt turpināts teātra darbībai pielāgotās nomātās telpās Valmierā, Rīgas ielā 25A, jeb topošajā laikmetīgās mākslas telpā Kurtuva. Daļa mēģinājumu un daļa noliktavu funkciju tiks nodrošināts arī ēkā Valmierā, Rubenas ielā 44. Reģionos piesaistīt jaunos mediķus, par to nākas domāt arī Valmieras novadā. Un par risinājumiem, kādi rasti Vidzemes slimnīcā, interesējās mūsu kolēģi. Paaudžu nomaiņa medicīnā valstī ir visai problemātisks jautājums. Tādēļ Vidzemes slimnīcā jauno mediķu piesaisti ir viens no aktuālākajiem jautājumiem, kuram tiek meklēti dažādi risinājumi. Vidzemes slimnīcā mēs katru gadu cenšamies piesaistīt arvien vairāk jaunus mediķus dažādās profesijās, dažādās specialitātēs. Šogad esam piesaistījuši 9 speciālistus kopā. Šobrīd mums jau ir vairāk kā 30 rezidentu. Protams, tas ir stāsts par ārstiem jauniem, bet mums ir arī māsas. Šo pamatu mēs jau būvējam viņu studiju laikā, nodrošinot prakses iespējas. Prakses iespējas tādā izpratnē, ka šeit notiek reāla darbošanās, darba vidē, ne tikai skatīšanās, pierakstīšana un viss pārējais, bet esam ļoti labas atsauksmes guvuši no augstskolu studentiem tieši par to, ka viņiem šeit ir iespēja reāli darboties savā profesijā, redzēt, kā tas notiek dzīvē. Viens, kas jauno speciālistu piesaistē ir būtiski, ir arī tas, ka Vidzemes slimnīcā liela loma tiek veltīta jauno tehnoloģiju ieviešanā. Oftalmoloģijā kopš es esmu sākusi strādāt tagad 4. Gadu. Aparatūras apjoms ir ļoti pieaudzis, ir ļoti daudz jaunas aparatūras. Principā es strādāju arī viķerniekos, ļoti minimāli, kas atšķirās. Sintija Grava ir viena no jaunajiem ārstiem, kur izvēlējusies darbu Vidzemes slimnīcā, un tam pamats ir arī slimnīcas atbalsts jau rezidentūras laikā. Rezidentūras ceļš ir atkarīgs no tā, vai tā ir budžeta vieta vai maksas vieta, bet maksas vieta tagad vairs nav. Tad, kad es sāku, tad budžeta vietas bija divas. Mēs bijām 11 pretendenti, līdz ar to tā iespēja tur tikt bija tāda, kā bija. Tikt es netiku, bet Vidzemes slimnīca piedāvāja apmaksāt rezidentūru ar nosacījumu, ka pēc tam es strādāju pēc rezidentūras beigšanas Vidzemes slimnīcā. Tā kā es esmu valmieriete, man tas bija ideāli, tad es arī piekritu. Sintija Grava ir valmieriete un studiju laikā kļuvusi arī par 3 bērniņu māmiņu. Tāpēc lieti noderējas arī Valmieras novada pašvaldības atbalsts, jo pašvaldība piešķir stipendijas tiem studentiem, kuri rezidentūru veic Vidzemes vai Mazsalacas slimnīcās. Stipendija jāpiedāvā, ka ir tāda iespēja, rakstījām iesniegumu, bija jāgaida, protams, lēmums, viņi varēja arī izlemt, ka nedod, bet stipendijas saņēmu, atbalsts bija principā liels, jo tie bija vienīgi ienākumi, lielākā daļa, un tas bija tiešām vajadzīgi. Tas bija patīkami, atbalsts, jebkurā gadījumā. Jā. Jurģis Zušmanis ir smiltenietis, kurš arī tagad kā savu darba vietu pēc studijām izvēlējies Vidzemes slimnīcu. Es jau uzsākot rezidentūru izvēlējos ar domu gāju, ka es gribēšu strādāt reģionā, nevis Rīgā, tad es izvēlējos Valmieras slimnīcu, man pieņēma, tā es kļuvu par šīs slimnīcas rezidentu. Jā, bet kas tad ir šis materiālais atbalsts, kuru sniedz Valmieras novada pašvaldība? Param viņu arī nosaukt par stipendiju, jo pašvaldības saistošajos noteikumos šis atbalsts, materiālais atbalsts, finansiālais atbalsts ir minēts kā stipendija. Šobrīd notiek šo noteikumu uzlabošana, jo mainās likumdošana, mainās ir dinamiski arī rezidentu vai jebkuru ārstniecības studējošo piesaiste. Līdz ar to, jā, nenoliedzami šī stipendija ir ļoti liels atbalsts. Pagaidām tas ir noteikts valstī noteiktās minimālās mēneša algas apmērā. Māsām vai citu specialitāšu speciālistiem
Tas var būt nedaudz mazāks vai puse no minimālās valstī noteiktās mēneša algas. Kā mēs zinām, šobrīd tie ir 500 eiro. Nākotnē dzirdam, ka iespējams, ka šī summa mainīsies. Bet Vidzemes slimnīca tomēr patur savas tiesības izvērtēt, iespēju piešķirt jaunajiem medicīnu studējošiem speciālistiem šo stipendiju un arī apmēru. Atbalsts rezidentūras laikā, darba vide, tie ir divi faktori, kas ir svarīgi jaunajiem speciālistiem, bet tiem jaunajiem mediķiem, kas nāk no citām Latvijas vietām, vēl ir kāds svarīgs aspekts. Arī būtu svarīgi nodrošināt, varbūt censties atbalstīt jauno speciālistu ar dzīves vietu varētu būt. Ja. Tas arī nāk par labu. Tā bija ļoti, ļoti grūti ir atrast dzīves vietu jaunam speciālistam. Man piedāvāja arī tajos īres namos, tas ir variants kā. Jurģa pieminētie īres nami jau būtībā tā arī Valmierā tika būvēti, ar domu, lai būtu dzīvokļi jaunajiem speciālistiem. Mums ir divi nami, īres nami, un tad mēs tā iekšē esam nodalījuši, ka viens nams vairāk tiek dots uzņēmumiem tieši speciālisti piesaistē, un otrs nams vairāk tiek izīrēts cauri izsolēm, vienkārši gribētājiem Valmieras un nodiedzīvotājiem. Ir izstrādāti noteikumi, kuri paredz, kuri nosaka, kādas nozares uzņēmumiem ir paredzēti šie īres nami. Tās ir sešas grupas, tur sākot ar valsts pārvaldu, apstrādes rūpniecību, izglītību, veselības aprūpi. Līdz ar to, tātad pēc uzņēmuma reģistra NACE kodiem mēs arī redzam, kuri zem šīm nozarēm uzņēmuma novadā atbilst, un tie tad uzņēmumi arī ir tiesīgi saviem speciālistiem tā kā nodrošināt vai šos īres dzīvokļus. Šobrīd Vidzemes slimnīcas darbiniekiem īres namos ir 6 dzīvokļi, bet kopumā no uzņēmumiem pieprasījums pēc dzīvokļiem ir ļoti liels, veidojas pat rinda. Šajā brīdī mēs esam gatavi jau taisni startēt nākamajā programmā par zemo īres maksas dzīvokļu būvniecību. Protams, jaunu īres namu celtniecību var ietekmēt gan pieaugošās cenas būvniecībā, gan ekonomiskā situācija valstī, bet skaidrāka situācija kļūs pēc iepirkuma, kam jābeidzas vēl šogad. Runājot par stipendijām, tad ar kārtību, kādā tās tiek piešķirtas, var iepazīties Valmieras novada mājaslapā. 300 jaunas lapeglas tagad augs autoceļa Valmiera Massalaca malā, vēsturiskajā Vecetes lapegļu alijā. Garām braucot pavasarī vai vasarā, noteikti būsiet pamanījuši, ka šajās lapeglēs ir ļoti daudz stārķu ligzdu. Temīt Baltijā lielākā balto stārķu kolonija, un tā kā koki jau ir veci, tad meža dienu laikā tika stādītas jaunas lapeglas. Šobrīd, protams, ligzdas lapegļu alijā ir tukšas, bet ligzdošanas laikā temīt daudz stārķu. Dažā no lapeglēm ir pat vairākas mājvietas. Kāpēc stārķi šeit izvēlējušies dzīvot kolonijā, viens izskaidrojums ir Burtnieka ezera kā barības bāzes tūmas. Stārķis ir putns, kurš īpaši nekonkurē, jo barība viņam tā kā pietiek, līdz ar to viņi ir putni, kas dzīvo kolonijās. Viņi var dzīvot kaimiņos un ļoti saticīgi būt. Ja? Tie nav tie lielie plēšputni, kur ļoti cīnās pa savu barības bāzi, un tad viņiem ir teritorija, ko viņi ļoti aizsargā un nelaiž nevien. Bet stārķi ir tie putni, kas dzīvo kolonijās, labi satiek savā starpā. Latvijā tas ir kaut kas unikāls. Pirmkārt, lapeglis, ja vecos muižu stādījumos šodien nav modē stādīt lapeglis. Tas ir tāds skaists, tie koki ir dizainiski ļoti interesanti izveidojušies par šiem gadiem. Viņas ļoti noturīgas, arī kalstošos kokos putni būvē ligzdas. Tā kā, un šeit ir tas status, viņām bijis gribās saglabāt. Bet, diemžēl, laiks dar savu un lapeglis alajā jau ir vecs. Daudz no tām sakrituši un līdz ar to arī stārķiem paliek mazāk ligzdošanas vietu. Var manīt, ka viņi ir samazinājusies stipri, jo, kad es biju stipri mazāk, tad es atceros, ka viņi bija daudz vairāk tie stārķi. Un bija gan līgzdes, gan, nu, var redzēt, ka tās lapeglas ir samazinājušās, skaitā tad arī stārķi ir pazuduši. 90. Gadu sākumā te saskaitīts pat 34 līgzdes. Minēts, ka te bijuši pat 150 balto stārķu. Taču tagad tik tiešām stārķu skaits kolonijā sarūk. Un, lai arī tālākā nākotnē saglabātu šo koloniju, vecā alēja ar talsnieku palīdzību tika papildināta ar jaunām lapeglēm. Mums vienmēr patīk dabu atrasties un koku stādīšana ir tāds ļoti vērtīgs process. Un tas ir forši arī svaigā gaisā un darīt labu dabai. Garām braucot, vienmēr esmu priecājusies. Man patikuši tie stārķi. Un tagad būs jaunas vietiņas.
Talsnieku vidū arī Matīšu pamatskolas skolnieku un pirms ķerties pie darba arī padoms, kā labāk lapeglis iestādīt. Paskatāmies saknīti, vispirms apčubinām viņu te apakšā, lai saknīte mēģina rosīties pa augstni, nevis pīties podiņā. Tik pa laikam piespiežam. Paskatāmies arī, kā mums ir ar taisnumu, ja? Stādam ar baudu, nesteidzamies. Nebūs. Būs kauns, ja brauksiet garām un skatīsieties, ka neviena neaug. Katru gadu mūsu meža attīstības fonds piedāvā tādu iespēju iegādāties stādāmā materiālu un papildināt vai no alējas, vai parkus pilsētās, vai izveidot jaunus parkus, vienmēr sakot iestādīt kociņus. Un šī izvēle krita šai te vietai, tātad atjaunot šo te lapegļu aleju. Protams, tie koki sasniegs tādu vecumu, kad būvēt ligzdu varēs daudz no mums vairs nebūs. Jā, tas ir koka mūžs ļoti ilgs, bet kāpēc ne? Atstāsim nākošam paaudzēm šo te. Mūsu draugi no Vācijas, kad atbrauc, viņi bieži šeit ir apstājušies, jo nu, viņiem tā ir tāda eksotiska lieta. Jā. Un šobrīd mēs redzam, ka lapeglis nu, jau daudzas ir jau savu dzīvi nodzīvojuši, nu, nepieciešams atjaunot šo visu, jo es domāju, ka stārķi ir tie, kas šeit ir bijuši un viņi arī grib būt šeit. Un mums ir jādomā pa nākotni, ir šī aleja ir jāatjauno, lai pamazām nonāk tāda dabiska nomaiņa, ja, un lai vienmēr stārķiem būtu, kur dzīvot. Jo, nu, tas ir mūsu šeit simbols, un kurš te rūpēsies par Latvijas demogrāfisko situāciju, ja ne stārķi. Pavasarī, arī domājot par stārķu kolonijas saglabāšanu, akcijas sabiedrības sadalas tīkls uzstādīja šeit 6 ligzdu mākslīgās pamatnes, kas ir Latvijā pirmais mākslīgi veidotais ligzdu parks baltiem stārķiem. Bet, diemžēl, stārķi šo iespēju neizmantoja. Diemžēl neienāca, bet, kā ornitoloģi jau teica, pavasarī tie var būt 2-3 gadi, 4 pat, kad stārķis varbūt tiešām šeit nodos jaunai paaudzei. Tu dēls vai meita vari braukt no dienvidiem atpakaļ un rekrutēja mājvieta. Jāpiebilst, ka balto stārķu kolonija autoceļa Valmiera Maslāca malā ir Eiropā vistālāk uz ziemeļiem esošā balto stārķu masveida līgzdošanas vieta. Bet tagad dosimies reklāmas pauzē un palieciet ar mums, lai noskaidrotu, kā norisinājās Valmierā vēsturiskais simjūda tirgus un arī par labiekārtošanas darbiem kokmuižas promenādē. Kokmuižas promenāde pie kocēna dīķa nesteidzīgai atpūtai un pastaigai ir iecienījuši kā vietējie, tā arī viesi. Un šoruden kokmuižas promenādē ir vēl viens papildinājums. Atpūtas vieta ar soliņiem, atkritumu urnām un ugunskura vietu. Nedēļas sākumā šo darbu pabeigšanai bija sarīkota talka, kurā piedalījās gan vietējie, gan arī pašvaldības darbinieki un arī kocēnu 38. Skautu vienība, kam ir nozīmīgi nopelni šīs vietas tapšanā. Kokmuižas promenādes izveide sākta pirms gadiem 10. Šajā laikā to regulāri pilnveidojot un labiekārtojot. Jaunā atpūtas vieta, gājēju celiņš, soli, atkritumu urnas un ugunskura vieta tapusi īstenojot Eiropas Savienības līderu projektu, kas paredzēja sasniegt vairākus mērķus, to starp veicināt pašvaldības iedzīvotāju un uzņēmēju sadarbību. Tāpēc vienlīdz svarīgi šoreiz ir gan paša labiekārtošanas darbi, gan to veicēji. Projekta mērķis ir arī ne tikai veikt tādus darbus, ko mēs redzam dabā, tikai tādu infrastruktūru, bet veicināt arī sadarbību. Un tad šī projekta ietvaros radās ideja, ka mēs varētu arī uzrīkot kādu talku ar saviem spēkiem, ar savām rokām, sadarbībā ar skautu vienību, tad izbūvēt šo nu, tādu nelielu atpūtas vietu, kas ir... Tad šie materiāli, kas bija nepieciešami arī šīs sēdvietu izveidei, tika lūgts uzņēmumam Sijā Bikolat, viņi arī noziedoja. Un tad tāda sadarbība sanāks ar pašvaldību, sabiedrību un uzņēmējiem. Par kopīgi paveikto, protams, prieks, turklāt jauniešiem šī bija iespēja apgūt arī ko jaunu. Šos te soliņus paši skautu vienības puiši ar saviem spēkiem, ar savām rokām ir izveidojuši, izmantojot arī tos akmeņus, kas tur redzēt mētājās. Tā kā
nu, mēģinot jā, izmantot uz vietas pieejamo resursu. Jā, un tad tajos akmeņos viņi tur skrūvēja skrūvis un likušos te dēļus. Nevelti radās ideja palīgā saukt Kocēnu 38. skautu vienību, jo turpat blakus atrodas viņu māja vieta, un jau līdz šim skauti regulāri šeit pulcējās nodarbībās. Nu, pat mums arī sestdien bija nodarbība šeit ārā nodarbības, citreiz arī vakar uguns, kur, kad mums atbrauc kādi skautu draugi, tad mēs arī šeit pavadām laiku. Jā, tāda forša vietiņa tieši blakus mūsu skautu centram arī nekur tālu mums no jāiet. Tā kā tāds, nu, principā tas plāns, ka vajadzētu iekopt to vietu, jau bija kādu laiku atpakaļ, bet nu, tur tas brīvais laiks jā, ir tik, cik ir. Bet nu, bija šis te projekts, un tad mūs paaicināja piedalīties. Domāju, jā, ka tā ir tāda izdevība, kas jāizmanto. Un tad arī, laikam, bišķiņa pamudinājums to visā ātrāk tā kā bīdītas priekšu. Patika puišiem tā darbošanās? Nu, brīžiem patika, brīžiem varbūt netik ļoti, jo akmens ir ciets un urpat akmenī nav viegli, bet, bet nu, tas tāds kopā būšanas process jebkurā gadījumā. Tā, kad tie varbūt tādi vecākie biedri, ko tu nesaties tik bieži nodarbībās, un tad vienkārši tas, ka esam kopā, kaut kādu labu darbu kopā izdaram. Kocēnu skautu vienības vadītājs stāsta, ka pēc diviem pandēmijas ierobežojumu gadiem atkal var rīkot vairāk aktivitāšu un varētu teikt, ka organizācija gluži vai atdzīvojas gan Latvijas, gan starptautiskā mērogā. Šobrīd Kocēnu vienībā ir ap 90 biedru. Šī mācību gada sākumā pievienojušies arī jauni bērni un vadītājs atzīst, ka tendence ir pozitīva. Skolēnus šādas aktivitātes interesē. Vasaras lielais pasākums mums bija Baltijas džamborei, kur braucām uz Lietuvu. Ar skautiem. Maskautiem bija tāda mūsu vietējā nometnīte, uztaisījām, lai viņiem ir kaut kāds tas vasaras piedzīvojums. Tagad nākamais, tā ir rudens cerība, arī tāda nometne, kas notiek katru gadu, tagad pēdējos divus gadus nav notikusi, tā kā, man liekas, ar tādam ar lielu prieku visi būs gatavi doties uz nometni, jā. Atkal dzīvot teltīs un satikt biedrus no citām vienībām. To, kā pēdējo 10 gadu laikā mainījusies Kokmuižas promenāde, vislabāk var novērtēt kocēnieši. Tostarp arī novada domas priekšsēdētāja vietnieks Jānis Olmanis. Viņš atceras, ka kādreiz bija jāizvairās šo vietu radīt pagasta viesiem, bet tagad gluži pretēji ar to var lepoties. Tāpat viņš spriež, ka ar laiku teritorijā būtu vēl ko uzlabot. Ir doma, ka mēs varētu turpināt veidot šo te visu apkārt visām ūdens teritorijām. Šīs te dažādas pastaigu vietas ar kaut kādiem pa vidu, piemēram, ir posmes, kur tagad ir restrāde, mums bija doma, ka mēs iekārtojam tādu kā sportisku aktivitāšu centru, kur varētu mazie bērni rāpties, jo es bieži ievērojos, ka māmiņas ar bērniem dodas uz estrādes virzienā, tad viņas tur nonāk, un viņam jāiet vai ne pa lielo ceļu atpakaļ, vai pa to pašu ceļu atpakaļ, kas, protams, nav tik interesanti, kā teiksim, turpināt maršrutu. Un tā, tās domas bija, ka šeit varbūt nebūtu autoceļš vairāk, bet būtu gājēja ceļiņš, jo tam ceļam, kā autoceļam, ja nav nekāda nozīme, tas ceļš tikpat labi var aiziet pa turienu. Un tā kā tie pavasaros un rudeņos gulbi ik pa brīdim parādās, tad ir tāda patīkama vieta, kur pastaigāties un arī pavērot dabu. Rudenī un ziemā varbūt mazāk, bet gada siltākajos mēnešos paredzams, ka jaunā atpūtas vieta tukša nestāvēs. Simjūda tirgus Valmierā aizvadīts ar sarunām un ciršnīgu atkal satikšanos. Turmākajās izžetā ielūkosimies, kā norisinājās tirgošanās, kāds piedāvājums un dienas programma sagaidīja apmeklētājus. Esam Valmierā, kuras galvenā iela Rīgas iela ir kļuvusi par īstu tirgus promenādi. Šeit norisinās Simjūda tirgus, kuras saknes meklējams jau kopš Svētās Īmiņa baznīcas uzcelšanas. Dosimies aplūkot, kas tad šeit notiek. Aktīvi darbojas dažādu amatu pārstāvi, veidojot tīkamu preču klāstu visiem tirgus apmeklētājiem. Dzirdamas čalas un tirgumu tik raksturīgā ļaužu burzmā redzams prieks par atkal satikšanos ar iemīļotajiem tirgotājiem un satiktajām paziņām. Rīts vienkārši brīnišķīgs, saulains, cilvēki daudz,
Es domāju, ka visiem svētku sajūta ir. Visi gaidzi to simjūtu tirgu vienmēr. Simjūtu tirdziņā es pat neatceros. Es jau kāds 8 gadus jau noteicis, un katru gadu es esmu piedalījusies. Šis nav pirmais gads kopš Sandras Krīgeres dalības tirdziņā, tāpēc viņa dalās savos iespaidos par šī gada simjūda tirgu. Pircēja aktivitāte nav mazinājusies, jo visiem patīk tā tirgus sajūta, un cits nāk iepirkties, cits nāk paskatīt, ko, kas ir saražots, kas ir jauns. Viss jau grib redzēt kaut ko jaunu. Jā, varbūt arī jums ir kaut kas jauns, ko jūs varētu mums parādīt. Ko es varu piedāvāt? Es varu piedāvāt pīlādžu sīru, pīlādžu sulu, lāciņu ievārījumu. Kas ir aktuāli rudenī? Jā, tieši tādas rudens preces. Es domāju, ka uz Rīgas ielu tirdziņš ir daudz iespaidīgāk, daudz varenāks, daudz plašāks. Cilvēkiem patīk tā sajūta būt. Tas ir brīnišķīgi. Simjūdu tirgus Valmierā aicinājis jaunus un arī pieredzējušus tirgotājus gan no Valmieras novada, gan arī daudzām citām pilsētām. Mūsu saimniecība ir neliela, mums ir 6 hektāri zemes un mēs audzējam dārzeņus, ogas, garšaugas, tējas. Nodarbojamies arī ar pārstrādi, tā kā visu saudzēto skābējam, marinējam, pārstrādājam. Tirgus apmeklētāji pievērš uzmanību arī piedāvājumam un jauniem produktiem. Sortimenta laikam pieturamies pie tā un paša, jo mūsu klients jau ir pieredze pie mūsu produkcijas un paplašināties varētu, bet darba rokas tad ir vajadzīgas un daudz darba. Viena mērcīte ir gan. Viena ir. Jā. Viena mērcīte, tā būs tāda asā mērcīte grūzīm galmē. Tirgotājs, protams, priecē tirgus apmeklētību un tas, ka pircēji aktīvi pērk piedāvāto produkciju, kā arī izmanto šo dienu, lai pavadītu to simjūda tirgu ģimenes lokā. Kopā ar meitu, tā kā ir arī jāsaka tā, Valmierā ir biežāk pat būts, ja, jo meitai vairāk kā gadu nostrādājusi šeit, ja, un tā kā, nu, Cēsis un Valmiera vienmēr ir kaut kāda 30 km, kas tas ir, jā. Pēdējais pirkums ir āboli un bumbieri, tā kā savā dārzā vēl ir tikai pirmo gadu deva raža, un līdz ar to daži tikai ābolīši, un bumbieri šogad putniņēma virsroku. Tā kā, nu jā, bija šeit jāiepērk bumbieri un āboli, un ir arī jāno zivīm, un kā lai saka, koka izstrādājumu nedaudz. Plašā kultūras programma ļauj pircējiem baudīt muzikālus priekšnesumus, iepērkoties un baudīt tirgus atmosfēru visas dienas garumā. Un raidījuma noslēgumā vēl dažas ziņas īsumā. Rudens brīvlaikā skolēniem no 7 līdz 9 gadiem un no 10 līdz 13 gadiem ir plānotas 2 bezmaksas nometnes. Tās norisināsies Valmieras pārgājus sākumskolā no 24. Oktobra līdz 28. Oktobrim, un tas notiks no 9 līdz 3. Tajās plānotas izzinošas nodarbības, komandas saliedēšanās pasākumi, radošas darbnīcas un arī bezmaksas pusdienas, taču vietu skaits ir ierobežots. Bet nu kāda ziņa regbija faniem? Nākamajā sestdienā pulksten 2:00 Branguļu regbija laukumā aiz sporta centra kaimiņi norisināsies sezonas pēdējā spēle. Un tur tiks noskaidroti Latvijas čempionāta regbijā 3. Vietas ieguvēji. Aicinām atbalstīt vietējo komandu regbija klubu Fēniks. Un, protams, aicinām arī baudīt rudens dienas šeit, Valmieras novadā. Atā!